Bet valsts prezidenta kancelē noliedz izšķērdēšanu trīs jūru samita organizēšanas tēriņos, par kuru pamatotību pārliecību nav izdevies gūt valsts kontrolē. Valsts prezidenta kancelējas vadītājs Andris Teikmanis uzsver, iebildumi bijuši tikai par vienu sadaļu, proti transporta pakalpojumiem trīs jūru samitam. Teikmanis noraida pieņēmumus, ka notikusi līdzekļu izšķērdēšana. Gluži otrādi, kancelē transporta pakalpojumiem sākotnēji plānojas izlietot 372 tūkstošus eiro, bet galu galā samaksāta aptuveni 332 tūkstoši. Ne visi aicinātie viesi bija ieradušies. Piemēram, ieplānotā Ukrainas prezidenta delegācijas ierašanās nenotika un Zelenskis samita dalībnieks uzrunāja attālināti. Tieši šīs summas izmaiņas visticamāk piesaistīja pastiprinātu revidentu interesi, kas vēlējās detalizēti iepazīties ar maršrutu ceļzīmēm, aktiem, šoferu sarakstu. Taču prezidenta kancelē nevienmēr spēja šos dokumentus uzrādīt. Mūsu prioritāte pirmkārt bija veiksmīga samita norise, un mēs varbūt nepievēršām uzmanību, lai samita priekšvakarā noformētu aktus un protokolus, bet lai darītu visu iespējamo, lai tās mašīnas ripo, lai viss notiek laicīgi, viss notiek uz minūti, viss notiek uz sekundi. Kas bija tas piegādātājs, kurš sniedz transporta pakalpojumus? To es jums konkrētos piegādātājus, nevienu no konkrētiem piegādātājiem es tomēr šobrīd nevarēšu nosaukt. Tā bija ierobežotas pieejamības informācija, tā ir un tā tas ir arī parasti. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas daļa no samitā ietaupītajiem līdzekļiem kancelē izlietojas valsts prezidenta komandējuma izdevumu sekšanai, jo ārvalstu braucienu pērni bija vairāk nekā sākotnēji plānots.